Re! Viss ēters ir te! Masveida raķešu triecieni Kīvai un citām pilsētām, civiliedzīvotāju slepkavības un civilās infrastruktūras iznīcināšana vēlreiz pierāda, ka Krievija ir teroristiska valsts, savukārt Vladimirs Putins – starptautiskais noziedznieks. To vakar paziņojusi Ukrainas vēstniecība Latvijā. Tā norāda, ka apstādināt civiliedzīvotāju noslepkavošanu var tikai Krievijas starptautiskā izolācija, Krievijas ekonomikas iznīcināšana, kā arī maksimāli iespējamo ieroču sniegšana Ukrainai. Par jaunāko šorīt mēs vaicāsim Latvijas vēstniekam Ukrainā Ilgvaram Kļavam. Labrīt! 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 Sāksim droši vien ar to. Sakiet, kā aizvadīt nakts Kijevā un Ukrainā kopumā? Nu, pēc manām ziņām nakts Kijevā aizvadīt vairāk vai mazāk mierīgi. Vismaz man te nekas neparādās ziņu lentā, ja es pareizi to visu redzu. Informācijas ļoti daudz ir, bet nu, tas pirmais iespējas ir, ka nakts ir aizvadīt. Es salīdzināšu mierīgi, protams, ar iepriekšējo dienu, ja salīdzinām. Kāda ir tomēr tā trauksmes sajūta, kā jūs varat raksturot emocionālās pārmaiņas, jo kā mēs arī šeit esam gan atsaucoties uz starptautiskajiem medijiem, arī stāstījuši, ka pēc Krimas tilta sprādzieniem un pēc panākumiem frontē, kas bija gan austrumu, gan dienvidu daļā, nu, šīs vakardienas pavērsiens tīri emocionāli cilvēkiem varētu būt bijis ļoti smags? Nē, nu, protams, bet nu, jāreikinās to, ka Ukraina jau karo, cik jau tagad, 8 mēnešus aktīvā fāze, vai ne, un tā kā cilvēki, protams, to apzinās, un daudziem ir ģimenes locekļu piederīgie vai draugi un paziņas, kas ir armijā un fronts līnijā, tā kā pats šis te kara fakts nav nekāds jaunums, un laik pa laikam, teiksim, dažādi Ukrainas apgabali un dažādi geogrāfiskie punkti ir, tiek apšaudīti. Tas ir skaidrs, nu vienkārši vakardien bija ļoti masīva šī te apšauda, ka varētu varbūt salīdzināt kaut kur pietuvojās varbūt ar jūnijas situāciju vai 24. augusta, bet nu vakardien, teiksim, bija krietni vairāk šie te triecieni pa civilo infrastruktūru, par dažādiem objektiem, elektro, siltumapgādes objektiem, gan Kijevā, gan citviet Ukrainā, tā kā vakardien tā intensitāte varbūt bija augstāka, bet pats fakts jau nekas jauns jau nebija. Mhm. Jā, ņemot vairāk, ka tik masveidīgi vakar tik tiešām par mērķiem tika izraudzīti šie civilās infrastruktūras objekti, cik lielā mērā vai ir informācija par to, ka ir jau aplēsti šie zaudējumi vai, piemēram, cik lielai daļai iedzīvotāji šobrīd ir problēmas ar elektrības apgādi, jā, vai tas ir viss jau salikts pa plauktiņiem? Nē, absolūti, tā atjaunošanas darba, protams, turpinās. Par to informēja arī vakardien vakarā regulārajā vakara brīfingā pats prezidents Zeļenskis. Viņš arī sauc precīzi tos apgabals, kur kas ir izdarīts un cik daudz vieta jau tā elektropadeva ir atjaunota, bet, piemēram, mēs varam iedomāties, ka daudz vietu aizņems nu, krietni ilgāku laiku šie atjaunošanas darba, piemēram, Ivano-Frankivskas apgabalā, ir Burštinskas termoelektrostacija, kur izšāva 4 raķetes, kur izcēlās ugunsgrēks, un tur ugunsdzēsēji ļoti ilgi patērēja laiku, lai šo te ugunsgrēku nu, nodzēst. Un dabīgi, ka daudzos apgabalos šī te elektroapgāde bija traucēta, bija arī brīdinājumi Kijevā, kad un lūgums samazināt elektropatēriņu atjaunošanas darba periodā vakardien, pēcpusdienā, vakarpusē. Tā kā mēs varam reiķināties to, ka šie atjaunošanas darbi aizņems kādu laiku, viņi, protams, aktīvi notiek, un tie strādnieki, kas tajā sektorā strādā, viņi faktiski strādnieki un inženieri, viņi veic brīnums, faktiski, ja tik īsā laikā atjaunojot šo te energo apgādi. Kā pašlaik notiek pašas vēstniecības darbs? Vai visi darbinieki paliek Kijevā, vai jums arī katru dienu, teiksim, mainās kaut kāda operatīvā informācija un izmaiņas attiecībā uz jūsu plāniem? Nu, mēs, protams, reaģējam attiecīgi uz situācijas izmaiņām, un vakardien, protams, nu, vairāk par 5 stundām, es domāju, kopumā bija pavadīts bumbu patvērtnē. Tā kā, jā, mēs reaģējam atbilstoši situācijai. Kāda savukārt ir saziņa ar citu valstu diplomātiem, diplomatisko korpusu savstarpējā saziņa, kas, es domāju, gan attiecībā uz nosodījumu vispārējo, kas jau ir arī izteikts no daudz valstu līderu puses, gan arī par tālāko rīcību koordinējot, iespējams, palīdzību Ukrainai vēl spēcīgāk nekā līdz šim? Jā, nu, saziņa ir ļoti laba, protams, visas Eiropas Savienības valstu vēstniecības savā starpā sazinās.
un koordinē savu rīcību, tāpat arī Eiropas Savienības delegācija, kas šeit atrodas Kijevā, tā kā tur mums ir regulāri kontakti, un jā, nu, jūs pareizi jau teicāt, Ukrainai kas ir nepieciešams? Nu, viņai ir nepieciešama moderni ieroči, un konkrēti vakardien tas iezīmējās, kad notriecot 43 no 84 palaistajām raķetēm un pusi no bezpilotu lidaprātiem, tad Ukraina to dara ar savu pretgaisa aizsardzības sistēmu, kur pielieto ļoti prasmīgi, tomēr pamatā tā ir novecojusi padomu laikā pretgaisa aizsardzības sistēma, un viņiem ļoti ir nepieciešami šie modernie ieroči. Un es domāju, ka vakardienas šī apšaude pie tā arī novedīs, kad faktiski vairāk valstis piegādās modernāku bruņojumu Ukrainai, redzot šos te postījumus un šo te postažu, ko rada Krievijas apšaudi. Un, piemēram, vakardien jau atkal Vācija atkārtot paziņoja par modernas pretgaisa aizsardzības sistēmas piegādāšanu Ukrainai tuvākā laikā. Jā, tieši tā ziņās to arī dzirdējām. Tāpat dzirdējām ekspertu, protams, sacīto, ka būs nepieciešams laiks, lai vispār Ukrainas karavīri apgūtu kā šīm jaunajām tehnoloģijām rīkoties, bet tas nekādā ziņā nemazina šo te nozīmīgumu un to, ka šie ieroči tiks piegādāti. Mēs sakām paldies jums par šī rīta sarunu un vēlam drošu palikšanu Ukrainā. Jā. Paldies jums. Visu labu. Paldies. Paldies. Latvijas vēstnieks Ukrainā Ilgvars Kļavu tik